Kangaru kalna ceļa posms, kas iet cauri Ogres un Ropažu novadam, šobrīd ir ļoti sliktā tehniskā stāvoklī. Lietus un salu laikā ceļš kļūst gandrīz neizbraucams. Suntašu pagasta iedzīvotāji, kuriem minētais ceļa posms ir iespēja aizbraukt uz Rīgu un Ērgļiem, norāda, ka jau pirms 20 gadiem tika cerēts uz šī ceļa atjaunošanu. Taču tas joprojām nav noticis. Cik viņš vēlāk karsts? Vēl 20 gadi būs? Pirms 10 gadiem ar ģimeni pārvācāmies uz Suntažiem, un pirmajā gadā vien tur braucot, ja nemaldos, kad 6 riepas pārsitu, kamēr iemācījos. Un ikdienā tie ir ļoti lieli izdevumi, kad tas ceļš pavasaros, rudeņos ir tādā stāvoklī, ka pa viņu normāli nevar izbraukt, un tad mums ir līkums, gandrīz 17 km jābrauc ar riņķī, un tas ir laiks, kas ir papildus katru dienu, tev ap 40 minūtēm ir braucot uz darbu. Kādreiz viņi, šitie ceļu uzturētāji, vienkārši nokaisa akmeņus, šķembas. Un braucot uz Rīgu, mēs pārsitām riepu. Uz tiem, tie šķembas ir asas. Nedēļu atpakaļ brauc uz Rīgu autobusu šofērs, aizliedz sēdēt priekšējos sēdekļos. Es saku, kādēļ es nevaru sēdēt, es redzu ceļu. Viņš saka, nē, jūs nedrīkstat, jo jūs apdraudat savu dzīvību, braucot pāri Kangaru kalniem. Viņš vienkārši neriskē braukt, jo ir tik slīdēns, viņš saka, es nebraukšu, ja jūs sēdēsiet priekšā. Vispār izvēlos nebraukt uz Rīgu tad, kad ir slīdēns. Lai Kangaru kalna ceļa posmu atjaunotu, apgrūtina tas, ka tas atrodas dabas liegumā, un kopš 2020. gada notiek projektu saskaņošana. Tikai pirms nedēļas tika saņemts valsts vides dienesta apstiprinājums, kas apliecina, ka projektu var īstenot. Un tas jautājums arī par to dabas liegumu, vai tā jāizdomā vēlreiz velosipēdēs, vai mēs katram dabas liegumam mums jāizstrādā komisija, kas pētīs tās vārdītas stārpiņas, vai nav jau kaut kāds jau velosipēds izdomāts? Projekts ir izstrādāts, tās izmaksas tiek lēsta apmēram 9,5 miljonu apmērā, un būvdarbu iespējas un sākuma termiņš būs atkarīgs no tā, kāds finansējums turpmākajos gados būvdarbiem valsts ceļu tīklā būs pieejams, vai šī projekta realizācija būs pietiekams finansējums, un kurā gadā tas notiks, tad tas ir pilnā mērā atkarīgs no valsts budžeta. Ņemot vērā, ka līdz šim projekts nebija saskaņots, šī gada plānos tas nav ieviests. Viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministre Inga Bērziņa uzsvēra, ka par finansējumu piesaisti atbildīga ir satiksmes ministrija. Viņa apsver iespēju, ka varētu notikt Eiropas struktūra fondu pārdale. Mūsu ministrijas puses varam darīt, pastrādāt pie Eiropas struktūra fondu pārdalēm, jo mums pie ministrijas ir programma tieši administratīva teritoriālās reformas ceļu sakārtošanai. Tur gan ir beidzies finansējums, bet ja kaut kur tas netiek apgūts un tiek pārdalīts šajā programmā, tad mēs noteikti varētu skatīt arī šo ceļu. Man nedaudz bija bažas pirms sapulces, ka nebūs, jo tiešām tie 20 gadi neviens vairs lāgā netic. Un tas briesmīgākais, ka ja iedzīvotāji vairs valstī netic. Ja? Un tāpēc labi, ka ministri atbrauca, uzklausīja, un, manuprāt, ļoti, ļoti labi bija argumenti. Es ceru, ka mūsu kopīgiem spēkiem izdosies. Uz šo tikšanos bija aicināts arī Kaspars Briškens, taču viņš nevarēja ierasties. Emīlija Anspaka, Kristaps Dravnieks, Vidzemes televīzija speciāli RTV.